Virs Kijevas paceļas dūmu stabi un dzirdamas gaisa trauksmes sirēnas. Krievija kārtējo reizi terorizē pilsētas iedzīvotājus. Šķiet, ka Putina armijas uzbrukumi vairs nevarētu kļūt ciniskāki, bet izrādās, ka Kremlim cinisma robežu nav. Okupanti trāpīja galvaspilsētas lielākajai bērnu slimnīcai. Šeit mēs redzam vienu no šīs dienas uzbrukumiem Kijevai, trāpīts bērnu slimnīcai Ohmatet. Šobrīd visi strādājam pie gruvešu novākšanas ir vairāki bojāgājušie, taču precīzi vēl nezinām, cik trāpīts arī citās vietās Kijevā. Postījumi ir gandrīz prātam neaptverami. Slimnīcas darbinieki, apkārtējo māju iedzīvotāji un nejauši garām gājēji visi iesaistās trupu novākšanā, lai palīdzētu glābējiem pēc iespējas ātrāk atrast tos, kas iesprostoti zem trupām. Slimnīcā nesen uzbūvēja jaunas telpas un izremontēja vecās. Tajā veica dažādas procedūras arī bērniem, kuri iepriekš bija cietuši karā. Taču karš viņus atrada arī vietā, kur ģimenes bija ieradušās meklēt patvērumu un palīdzību. Reanimācijas telpas un operācijas zāles ir bojātas. Bērnu onkoloģijas nodaļa, kur nesen atjaunojām telpas, arī izpostīta. Visur redzam postījumus. Visus, kam nepieciešama palīdzība, pārvedam uz citām slimnīcām. Kara noziegums. Tā uzbrukumu bērnu slimnīcai dēvē Ukrainas amatpersonas un drošības dienests. Nekavējoties sākta arī izmeklēšana. Taču lielākie cietējušajā traģēdijā ir paši mazākie – bērni. Viņu sejās redzamas bailes un apjukums. Kāpēc viņus, kas jau tā cīnās par savu veselību un dzīvību, kāds cits mēģina nogalināt? Ar sāpēm par šādiem pārdzīvojumiem runā arī mazo pacientu mammas. Mēs bijām ļoti nobijušies. Kad tas notika, mēs ēdām virtuvē. Tad pēkšņi viss kļūt tumšs. Bija briesmīgs sprādziens, cilvēki sāka skriet. Noskrējām uz pirmo stāvu, tur bija tumšs. Apkārt bija daudz bērnu, visi kliedza, tāpēc skrējām tālāk, jo kliedzieni biedēja vēl vairāk. Mēs esam no Mariupoles, esam pie šādiem uzbrukumiem pieraduši. Jutām, ka sienas dreb un sapratām, ka tuvumā bija sprādziens. Tad ārstiem vajadzēja mūs vest uz anestēzijas telpu, bet neviens nenāca, tāpēc nesapratām, kas notiek. Mūsu ārsti teica, ka labāk neiet uz operācijas zāli, jo iespējams, ka ne visi bērni no turienes izkļuva ārā. Krievijas aizsardzības ministrija paziņojusi, ka šīs dienas uzbrukums Kijevai bijis veiksmīgs un tā bijusi atbilde uzbrukumiem Krievijas naftas bāzēm. Par izdarīto Krieviju tiks saukt pie atbildības, tā šodien paziņoja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.